Re, viss ēters ir te! Rīt Panorāmas izskaņā esam gatavi iepazīties ar vēl vienu dalībnieku, kas jau 4. Februārī startējas Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova pusfinālā. Jā, un šorīt pie mums viesos ir grupa Inspo. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu kāda sajūta pirms pusfināla? Nu, uztraukumiņš ir. Jā, satraukums. Varbūt netik traki kā pagājušajā gadā. Jo tagad mēs esam pieredzējuši. Jā, šausmīgi pieredzējuši. Bet jā, mēs cenšamies uztaisīt labāku šovu kā pagājušajā gadā, un tas noteikti ir tāds neliels spiediens. Nu jā, mēs strādājam, jā. Bet vai jums pašiem ir tā sajūta, jā, ka tā pagājušajā gada pieredze, kad jums bija debija, tiešām jums ir noderējusi, ka jūs tagad mazliet labāk varbūt zināt, ko vajag, kā darīt citādāk? Es domāju, ka ir noteikti, jā. Ja mēs tagad apzināmies gan skatus gabarītus, gan arī, ko no mums prasa, gan kā kameras sakos. Un, jā, mēs arī būsim vairāki šoreiz skatus. Mēs būsim trīs, mums būs arī bundzinieks. Mēs varam atklāt, vai nē? Nu, varat. Varam. Trīs, divi. Renārs Kaupers. Nē, pie bundzinieks. Mēs gribētu. Mums būs Mārcis Judzis, jā, no Dzelzs Vilka. Tā ka jā, mēs būsim trīs un būs efektīvāk, būs interesantāk. Jā. Nu redz, pieredze ir tas, par ko mēs runājam, ir 8. Vieta pagājušā gada jau lielajā Supernovas finālā. Kāds ir šī gada dziesmas raksturs, ko centīsiet pateikt gan skatītājiem, gan arī žūrijai? Jā. Nu šogad dziesma vēsta par mentālajām problēmām un jā, un tas teksts arī cenšas iedrošināt cilvēkus, kad tas ir nekas, ka tu jūties vājš reizēm un ka tas ir okei justies vājam un lūgt palīdzību un jā, un arī pieņemt palīdzību, jo daudz nemāk arī pieņemt un tas arī ir, tā dziesma ir par to, kad jā, ka mēs ejam kaut kam cauri, bet ir tik daudz, kas palīdz, jā. Un jā, nav jau nekāds noslēpums, ka arī mums grupā ir. Mēs esam saskārušies ar tādām problēmām, un tad mums ir zinām pieredze, zinām, kā ar to tik galā. Jā. Dažreiz palīdz viens cilvēks, dažreiz tu pats zini, kas tev, jo pa lielam visi jau zini paši sevi, kas jāizdara, bet nu, tās atbildes pats sevi jāatrod. Vai jums ir atbildes uz jautājumu, kā šogad pakāpties augstāk par to 8. vietu? Protams, vispirms tik tajā finālā, un tad pakāpties augstāk. Nu, ar labāku šovu. Ar labāku šovu, jā, ar tādu drošības sajūtu skatuves nedaudz būt jā, drošākiem un enerģiskāk dziesmu, jā, ir enerģiskāk dziesmu. Un spožāku apģērbu. Spožāks apģērbs, bet tā tad būs, jā? Jā, spožāks apģērbs būs, jā. Sneak peek. Jā, bet labi, dažas intrigas atklājāt, paldies par to. Nu ko, es saprotu, ka daudz kas no tā būs tikai ieraugāms īstajā Supernovā, pusfinālā. Bet nu, vēl viena tāda pieredzīte, izdziedot dziesmu, protams, tādā akustiskā versijā šorīt jau pie mums. Lūdzu, lai skan. Far out from my kingdom, I can hear them say you need one reason to sway. Lean back, I will guide you through clear tracks and make it noon, say Capren. My lungs bound tight, smoked out space with memories in my heart
faces.